Šogad vairāk nekā 6000 cilvēku ir atturēti no Latvijas-Baltkrievijas robežas šķērsošanas un teju 300 humāna apstākļu dēļ ir uzņemti. Tas šā gada mēnešos jau ir vairāk nekā pērn visa gada laikā. Vai situācija uz robežas ir mainījusi robežsardzes lēmums mobilizēt papildu robežsargus un lūgt palīdzību policijai un bruņotajiem spēkiem? To skaidroja Aleksandrs Trauma. Situācija uz Latvijas-Baltkrievijas robežas nevar nosaukt par mierīgu, un pašlaik tiek strādāts pastiprinātā režīmā, stāsta robežsardzes pārstāvis. Salīdzinoši ar pērnā gada pirmo pusi, šajā gadā nelikumīgie šķērsotāji kļuvuši agresīvāki. Tika atsīšos gadījumos novērot personu nepakļaušanās, kā rezultātā arī atsīšos gadījumos tika pierlietot speclīdzekļi vai pat šaujamierocis. Par laimi pagaidām tikai šaurīnam šaujami. Gaisā, bet jā, tie gadījumi tā kā, to intensitāti jāsaka laikam palielinās. Palielinoties hibrīda apdraudējumam, robežsardze ir papildus mobilizējusi dienestā esošos robežsargus un arī pieprasījusi papildu palīdzību no Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un valsts policijas. Tieši cik daudz papildu rokas ir piesaistītas robežu apsargāšanai, atklāts netiek. Uz doto brīdi pie esošās situācijās, tā, ko pastāvīgi tiek uzraudzīta, esošie spēki un līdzekļi ir pietiekoši, lai nodrošinātu valsts robežas drošību un neaizskaramību. Valsts policija komentārs sniegt atteicās, taču Nacionālo bruņoto spēku komandieris stāsta, ka NBS atbalstu sniedz jau kopš pagājušā gada, un arī šobrīd to ir palielinājusi tieši tik daudz, cik to ir pieprasījusi robežsardze. Lielākā mērā tā ir Latvijas zemesardze, un ir daļa pilnlaika karavīri no profesionālajām vienībām, un tādā veidā mēs arī nodrošinām šo te uzdevumu izpilni pilnā apjomā 24 stundas diennaktī, lai nodrošinātu fizisko klātbūtni arī un ne tikai. Gan robežsardzes, gan Nacionālo bruņoto spēku pārstāvji ir viensprātis. Situāciju var paredzēt tieši tāpēc, ka nelegālos imigrantus uz robežas vada no Baltkrievijas spēcdienestu puses. Viņi šo te plūsmu manipulējot novada gan uz Polijas valsts robežas, gan uz Lietuvas, un tagad ir lielākā mērā Latvijas kārta, un tāda mēs principā arī adekvāti reaģējām kopā ar valsts robežas sardzi, un esam gatavi to arī izpildīt. Paies kāds laiks, varbūt pavisam klusi paliks uz Latvijas robežas, un tas lielākais spiediens būs uz Polijas vai Lietuvas robežas. Visas ot atkarīgs no tā, kādā mērā un veidā Baltkrievija vēlas veidot šo spiedienu. Aleksandrs Trauma, Latvijas televīzija.